Un domas sēdē partija šodien nosauca arī jaunos mērķus, ja līdz šim no jaunā laika Pilsoniskās savienības un sabiedrības citai politikai izveidotais politiskais spēks sevi definēja kā sabiedrības vienotāju, tad turpmāk plāno apkarot nabadzību. Savu politisko darbību vienotību turpmākos 5 gadus balstīs uz nevienlīdzības mazināšanu, pilnveidojot nodokļu sistēmu un veicinot nodarbību. Nodarbinātību par jaunajiem mērķiem vairāk stāsta Madara Līcīte. Par jaunu politisko kultūru. Ja pazaudēsim Rīgu, tad pazaudēsim arī Latviju. Šie ir agrākie partijas saukļi, kuriem šodien pievienojies jauns par sociālās nevienlīdzības mazināšanu. Tieši jautājums, kā uzlabot Latvijas iedzīvotāju dzīves un darba apstākļus, bija galvenais, par ko šodien tika diskutēts partijas domas sēdē Cēsīs. Politiķiem ir svarīgi saprast visas mūsu sabiedrības grupas. Iekāpt citu cilvēku kurpēs, kuru ikdienas dzīvē ir ļoti atšķirīga. Ir cilvēki ar invaliditāti, ir skolotāji, ir vientuļās māmiņas, policisti, pensionāri, jaunās ģimenes. Manuprāt, ik viens no šiem cilvēkiem ir Latvijas valstī piederīgs un vienlīdz vajadzīgs. Un tikai visi kopā mēs varam veidot Latvijas nākotni. Āboltiņa uzrunā kritiku veltīja valdības partneriem, kur esot strīdīgi un kašķīgi, taču pati koalīcija ir darboties spējīga. Pēdējās nedēļās publiskajā telpā saistībā ar 2017. Gada valsts budžeta veidošanu ir ļoti daudz kritikas, aizvainojumi un šantāžas. Es nebaidīšos lietot vārdu šantāža, jo tas nav prasības, tie ir ultimāti un šantāži. Un es uzskatu, ka tas, protams, Latvijas politikā nav nekas jauns un kritikā un viedokļos ir jāieklausās. Un tiem, kas arī saka, ka vienotības turgalvīgi stāv pie savas, grib atbildēt, ka šīs budžeta sarunas ir garākas, nekā viņas jebkad ir bijušas. Kritiķu kolēģiem no abām pārējām valdības partijām netaupīja arī labklājības ministre Ilze Viņķele. Šobrīd konkurence politiskajā laukā kļūst cīvāka, un būtu bijis Latvijas labā brīnišķīgi, ja šī konkurence attīstītos par idejām, par labākajām idejām un risinājumiem, bet, diemžēl, šī budžeta veidošanas laika šī praksa rāda, ka runa nav par idejām. Runa ir par skaļāko balsi un par diktāku nosauktajiem ultimātiem. Vienotības doma šodien pieņēma rezolūciju, kurā pauž apņēmību nākamos 5 gadus partijas politiku balstīt uz tādiem vienlīdzības mazināšanas principiem, kā nodokļu sistēmas pilnveide, ceļot neapliekamo minimumu, atvieglojums par apgādību esošām personām, kā arī ieviešot progresivitātes principus. Nozīmīgi būšot arī minimālās algas, ikgadēju pārskatīšana un valsts un pašvaldības darbinieku, skolotāju, sociālās aprūpes un veselības jomās nodarbināto policistu un citu zemo algu pakāpeniski celšanu. Madara Līcīte, Zigurds Eicēns, Latvijas televīzija.